Nepilnu 4 km attālumā no Daugavpils centra rūpniecības rajonā rudenī pārtikas un veterinārais dienests atklāja noliktavu, kurā glabājās vairāk nekā 18 tonnas nederīgas pārtikas. PVD secināja, ka visai pārtikai ir mainīts vai ir nederīgs derīguma termiņš. No pirmreizējā skata mēs secinājām, ka apmēram 20 tonnas dažāda veida pārtikas ar nogājušiem derīguma termiņiem viltojumiem atrodas šajā noliktavā. Pēc pāris dienām mēs veicām arī šo produktu pilnīgu uzskaiti, identifikāciju, un beigās atklājās, ka šeit ir 153 nosaukumu dažādu pozīciju preces ar nogājušiem derīguma termiņiem, ar viltotiem derīguma termiņiem, pilnīgi daudz dažādu preču sākot no tējām, konfektēm, kafijas, čipsiem, konzerviem, ļoti prašs sortiments. Kā norāda PVD ātrās rieģēšanas daļas vadītājs, šāds gadījums, ka tiek atrastas vairākas tonnas pārmārķētas vai nederīga derīguma termiņa pārtikas produktu Latvijā, bija aktuāli pirms 7 gadiem. Šobrīd es nevaru teikt, ka nenotiek tādas lietas, bet ja mēs runājam par apjomu, tāda apjoma mums vairs tā kā arī nav. Nu, katrā ziņā mēs esam jau pirms 7 gadiem, septiņiem droši vien apkarojuši to, ko Lietuva šogad sāka darīt. Viltotāji neizcēlās ar sarežģītām tehnoloģijām. Derīguma termiņa norādes mainītas ar primitīviem zīmogiem, izmantots arī šķīdinātājs, lai notirītu veco uzrakstu. Tāpat veiktajā pārbaudē konstatēts, ka nav iespējams nemaz noteikt, cik šie pārtikas produkti patiesībā ir veci. Viņi jau vienreiz ir pārmarķēti Lietuvā. Nu, viena daļa no tā visa, tā kā, nu, cik viņi ir patiesi veci, to jau mēs varam tikai minēt. Atbildīgais par šādas kravas nogādāšanu un glabāšanu Latvijā ir Lietuvas uzņēmums MB Sistemi, kurš savu vainu pēc atklātajām nelikumībām ir atzinis, taču plašāku informāciju LRT Plus atsakās sniegt. Un par šiem konstatētiem pārkāpumiem ir veikts preču izņemšanu apgrozības. Pašlaik preces atrodas šeit zem plombas. Regulāri atbildīgā persona izved arī, zinām, daudzumu preču pēc savas fiziskās kapacitātes uz izgāstu, uz iznīcināšanu. Un ierosināta administratīvā lietvedība bija par nereģistrētu darbību, par ko ir uzlikts arī jau sots 1100 eiro. Jā, viņi ir atzinuši savu vainu un sadarbojās un izved un informē mūs par izvestojiem daudzumiem, piestāda mūsu dokumentus par iznīcināšanu, jo katru reizi, kad viņi izved kaut kādu zinām preču daudzumu, mēs piedalāmies, atkal pēc tam plombējam, tā mēs strādājam. Jāteic gan, ka likumā nav noteikti, cik katrā laikā izņemtās preces no apgrozības ir jāiznīcina, tādēļ, kad visas vairāk nekā 18 tonnas tiks izvestas, nav zināms. Sintija Lukjanska, Aleksandrs Fedotovs, LRT+.